Pirmās vērošanas nedēļas ir pagājušas. Šogad mums ir ūdenī divas kameras, līdz ar to divreiz vairāk interesantu notikumu. Pirmo kameru apdzīvo bars ar prāviem asariem. Man arī kā makšķerniekam sirdī ir interesanti skatīties uz tādām lielām zivīm par viņām priecāties. Viņas ligzdā visu laiku atrod kaut ko, ko apēst, ik pa brīdim ielien, pēd, pagozējās, izrādās, papeld garām resna mamma. Līdz ar to šķiet, ka vismaz daļa no viņiem nav nonārstojuši, un tad visu laiku saglabājās spriedze par tēmu, a ja nu nārstos un ja nu mums izdosies to noķert. Viens liels plaudis parādījies, tāds pumpains, viss nārsta krāsās arī tur barojās, un ļoti skaisti kaut kādā mirklī no apkārtējās pasaules kadrā ieslīd līdakas aste. Otrā kamerā brīnišķīgas gaismas, tādas elēģiskas ainavas. Viena no lietām, ko pamanījām, ka to teritoriju apdzīvo bars ar prāvām karūsām. Interesanti par karūsu. Liekas, ka tā ir zivtiņa, ar kuru mēs visi mācāmies makšķerēt. Bet karūsas īstenībā nav mūsu suga, nav vietējā suga. Viņa 50. gados padomju laikos ir ievesta kā akvakultūras suga, kā potenciāla makšķerēšanas suga. Tagad mēs viņu uztveram kā savējo. Tas liek aizdomāties par to, kas ir vietējais, kas nav vietējais tajā brīdī, ka viņš pie mums ir bijis jau tos 70-80 gadus. Mēs jau karūs uzturam kā vietējo apsaimniekojam, kā vietējo resursu. Un beigās šīs nedēļas superhīts mums izdevās kadrā noķert, kā līdaka medī. Parādās raudiņa, iepald kreisajā apakšējā kadra stūrī un parādās tas plēsoņas deguns sagrāb raudiņu. Pakrata, un tad tajā norīšanas brīdī aizskrien prom ar visu raudiņu. Notikumu netrūkst, nākamajās nedēļās paliks tikai interesantāk, turpinam vērot.